Indiāņu pasaka Saules puķe. Reiz sensenos laikos, kādā atstiku ciematā dzīvoja skaista meitene vārdā Xochitla, kas indiāņu valodā nozīmē puķe. Xochitla ļoti mīlēja sauli pie debesīm un savu draugu Tonatiu, kura vārds arī nozīmēja saule. Saulainās dienās viņi abi, Xochitla un Tonatiu, no agra rīta līdz vēlam vakaram mēdza būt ārā, priecājas par silto sauli, par spožajiem saules stariem, rotaļājās ar tiem. Bet, kad saule aizslēpās aiz kalniem, Xochitla noskuma, viņa atvadījās no Tonatiu un devās uz mājām. Laizdamās miegā viņa allaž domāja par to, ka rīt atkal redzēs sauli un savu draugu Tonatiu. Kādu vasaru saule nežēlīgi dedzināja. Pie debesīm nebija neviena mākonīša, uz zemes nenokrita neviena lietus pilīte. Aiz karstuma izkalta zāle un novīta ziedi, saplaisāja zeme, izdega maisa tīrumi, badu cieta ļaudis. Vienīgi viņi abi, Xochitla un Tonatiu, bija laimīgi, jo pār visu vairāk viņiem bija vajadzīga saule. Taču redzot ļaužu bēdas, mazā Xochitla saprata, ka zemē nepieciešams lietus. Kādu dienu viņa pasauca savu draugu Tonatiu un teica, Tonatio, tu zini, ka es bezgala mīlu tevi un sauli. Tu zini, cik es esmu laimīga, ja katru dienu varu satikt tevi un redzēt sauli pie debesīm. Bet zemē un ļaudīm ir vajadzīgs lietus. Paskaties, cik lielas ir viņu ciešanas. Tonatiu, tu esi liels un stiprs, tu visu vari. Izdari tā, lai ļaudīm būtu lietus. Xochitla, mana saules puķe, Tonatiu noskumis atbildēja. Tava vēlēšanās ir mana pavēle, taču ļaužu laime mums ir jāpērk par dārgu maksu. Nekad mēs vairs nesatiksimies, nekad mēs vairs neredzēsim sauli. Xochitla klusēja, un Tonatiu darīja tā, kā bija vēlējusies Xochitla. Tonatiu atvadoties, pamāja ar roku, tai pašā brīdī debesis pārklājās ar biezu mākoņu segu. Saule nozuda un sāka līt lietus. Tas lija un lija ilgāku laiku no vietas. Tīrumi sazēla, puķis un zāle pacēlās uz augšu novītušajos ziedus un lapas. Viss auga un zaļoja. Ļaudis bija laimīgi, bet Xochitla kļuva jo dienas, jo bālāka un skumīgāka. Tik ilgi, tik bezgala ilgi viņa nebija redzējusi sauli, nebija tikusies ar savu draugu Tonatiu. Bet saule viņai bija vajadzīga vairāk par visu, bez saules Xochitla nonīka. Kad pēc ilga laika mākoņi izklīda un saule atkal parādījās pie debesīm, Xochitlai vairs nebija spēku iziet ārā. Saule ielūkojās pa logu, Xochitlas istabā un teica, celies, Xochitla, un nāc man līdz. Es tevi aizvedīšu uz zemi, kur vienmēr spīd saule, kur vienmēr zied puķis. Un kopš šī brīža tavs vārds būs Xochitla Tonatiu, saules puķe. Un notika brīnums. Meitene pārvērtās par brīnumjauku ziedu ar zeltainām ziedlapām un tumši brūnu viducīti. Gluži kā mazās Xochitlas acis un mati saules staru lokā. Katru rītausmu šis zieds sagaida, pagriezies pret sauli un augu dienu nenovērš savu skatu no saules. Kopš tā laika katru gadu, kad Meksikas laukos atnāk pavasaris, te uzzied liels zeltains zieds – saules puķe.